Francis un Miķelis, brāļi Grīnbergi! Paldies jums par šo brīžīgo priekšnesumu! Un tātad disko kompānija, kāpēc diskoteikas saucās par diskoteikām? Tāpēc, ka tās ir kultūra izglītojošs pasākums. Vai jūs spēlēsiet vēl kaut ko? Jā! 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 Un tā bija Rozīnītas kūkas. Paldies, brāļi Grīnbergi! Paldies Dacei, viņu mammai un Gatim, kas ir aizkulisēs. Par tik brīnišķīgiem bērniem mēs varēsim pēc 10 gadiem stāstīt saviem bērniem, ka esam spēlējuši kopā. Ka esam bijuši kopā tik slaveniem brāļiem! Paldies, brāļiem! Paldies! Disko kompānijai, ka turpin savu pasākumu.